greizsirdība. Klau veči, aizlaidīsim līdz kolhoza veikaliņam, ierausim paliņam. Būs drošāk fizikā rakstīt kontrolēni. Leo garajā starbrīdī pieminējās. Es pār, Daumans tūlīt bija ar mieru. Vai tiksim laikā atpakaļ, Toms šaubījās. Ko tu līdz turienē viens pūtiens? Toms, kā labākā, garākais un labā ģērbtais, bija pircējs. Pārējie gaidīja turpat blakus nama kāpņu telpā. Vai jums neliekas kalus ieskābis? Daumans krietnu malku ievilcis ieprasījos. Ko tu pats labums? Leons slavēja. Es vairāk negribu, Toms atteica. Dzer, nauda samaksāta, neies jau man tu zemeliet. Tas nu gan. Apmierināti ar sevi visi trīs gāja atpakaļ uz skolu. Paskaties, kā tā zosiet, kā govs uz ledus, visi trīs skaļi smējās. Neviens nedzirdēs zvanu uz mācībām. Kādēļ jūs neesat stundā? Ar direktora vietnieci Maju skoju? Joki bija mazi. Mēs tūlīt, mēs mazliet tā drusciņi atvēsināmies. Leons stostījās un nožagojas. Uzpūd vašu, skoja pavēlē. Tūlīt nāciet augšā manā kabinetā. Mēs neko, mēs tikai jeliņu, Leons luncinājas, pavisam maziņu trauciņu, šitādu, goda vārds. Kas te ir, skola vai klosteris, Toms augstprātīgi noprasīja. Nevainīgu aliņu vairs nedrīkstēs iedzert ko. Daumans jūta, ka nesenējas tās pusdienas tā dīvaini kāpju uz augšu. Viņš pielēca kājās un gribēja mesties uz toleti, bet nepago. Tas bija signāls pārējiem. Toms roku mutē priekšā aizšāvis paspēja izskriet ārā, bet Leons vēma turpat uz vietas. Komjaunatnes sekretāri Ludmila Ivanova, kas atradās kabinetā, izbiedētām acīm raudzījās notiekošajā. Ļuda, lūdzu, ieej pie sekretāras un piezvani šo varoņu vecākiem, lai brauc dēliņiem pakaļ, un pasaki dežurantam, lai atnes lupat un spaini. Ludmila izsteidzās ārā. Bet man nav mātes. Leons ņirdza, un tev strādā vakaramaiņā, nekas jums neiznāks. Daumans nosarcis neteica ne vārda. Tādas lietas jau nenoslēpsi. Drīz par to zinās visa skola, kaumjauniešu sapulcē kārs pie lielā zvana. Kauns no baibas. Es eju uz stundu, Maijas kuja stingri noteica, kā tāda griezīšos, lai viss būtu kārtībā. Sēdiet un gaidiet, un izveidiniet kabinetu. Leons un Daumans rīstīdamies sako pa telpas. Toms nerādījās. Vai no aliņa vien tā varētu noreipt, Toma tēvs, drēbnieku meistars Jānis Sūna apšaubīja, vai tik puiši nebūs piešāvusi klāt ko stiprāku, vainīgi noliedza. Nemaz nezinu, ko lai iesākus, skuja prātoja, tādus ierēbušus vienus pašus nevar palaist uz mājām. Daumans draudzējas ar Baibu un Daci no otrās grupas, varbūt palūkt, lai viņa aizved puisi uz mājām, Ludmila ieminēs. Nē, Daumans piedlēca kājās. Skolotāji! Dodiet tos skuķus man, mani vēl nekad nav pavadījušas tik glītas meitenes, Leons bezkaunīgā acīm blenzām skujā. Reibums viņu padarīja drosmīgu. Man lejā mašīna, es pats viņus aizgādāšu mājās, Sūna izlēma. Ko dzerja nevar turēt? Pārējie septītās grupas zēni otrā dienā paklusām, lai meitenes nedzirdētu pārmeta. Pārdevē mums iesmērēja bojā tālu Daumans taisnos. Točno, Leons apliecināja. Divnieki fizikā par izvairīšanos no kontroldaba. Tas būtu vēl sīkums. Par to trijotne neuztraucās, gan izlabos. Daudz grūtāk bija atkauties no meitenēm. Baigie varoņi atradušās, taisni riepis skatīties. Baigie gan, bet ne varoņi. Sarunā iesaisties arī meistars Krauklis. Daudz lielāka vīrišķība būtu atteikties, nekā skriet citiem līdz. Kurš tad pirmais to dzeršanu izdomāja? Leons vai? Vainīgi ieklusēja. Jūsu dēļ visai grupai jāzaudē droša pirmā vieta un ekskursija uz Ļeņingradu. Vita Venta bezmaz vai raudāja. Atradušies par kūstraukties. Neaizbrauks šogad, aizbrauks nākamgad. Ļeņingrada jau nav nekāda Parīze. Toms raustie plecus. Man tāda bijusi nebijusi. Tu droši vien savā papiņa žiguli esi tur bijis nereizi vien, bet mēs... Iemeta par kapēkām, nūreiba par rubli, bet racis sacēlās par visiem desmit. Visus trīs pudeles brāļus izsauca uz skolēnu arotkomitejas un komjaunatnes komitejas apvienoto sēdi. Tajā piedalījās arī pedagogi un milicijas pārstāvis vecākais leitnants Sams. Pēc noteikumiem par dzeršanu skolā vecāki jāsoda ar 30 rubļiem, vecākais leitnants paziņoja. Vainīgie galvas nodūruši klusēja.
Varbūt šoreiz atliksim sodu. Paskatīsimies, kā mūsu varoņi uzvedas direktori ierosināja. Toms neatradis par vajadzīgu atbildēt, pagriezās un aizgāja. Daumans daudz neuztraucās. Ko par viņu domāja citi? Viņam bija kauns no baibas. Katra diena skolā nāca ar jauniem notikumiem, alus cienītāju dēka pamazām aizmirsās. Augstu virs pilsētas rudenīgajās oktobra debesīs norisa cīņa starp sauli un mākoņiem. Brīžiem lielas, saltas lietus lāses kapāja gājēju sejas. Vējš klēpiem rāva no kokiem pēdējās rudens lapas. Tad pēkšņi tas uz brīdi izgaiņāja mākoņus. Debesis kļuva spilgti zilas kā nomazgātas. Katrā peļķē un rasas pilienā mirdzē mazs saules atspulgs. Kaut varētu to visu uzlikt uz audekla. Daumans iedams uz skolu, vēroja saules un mākoņu divkauju. Veļu mēnesis novembris atnesa kailsalu. Audzēkņi krēslā ieradās skolā un vakarā tumsā devās mājās. Mācību stundas, šūšanas darbnīca, dziedāšanas nodarbības, deju pulciņš, saimniecības mājas darbi, stundu sagatavošanā un atkal viss nogalā. Kaut vienreiz varētu pa īstam izgulēties, Svetlana žēlojas. Brīvdienās es nekā cita nedarīšu, kā vien ēdīšu un gulēšu goda vārds. Pa otro grupu ceļoja nosmulēta, saplīsusi Kurts Māleres grāmata Likteņa viļņos. Kāda mīlestība, tik tīra un nevainīga! Viņš viņu pirmoreiz noskūpstīja tikai pēc laulībām. Vai jūs, meitenes, varat to aptvert? Svetlana jūsmoja. Ar mūsdienu vīriešiem nevar pat salīdzināt. Te var gribētos satikt tādu sapņu princi, skaistu, ļoti bagātu un, protams, lai tas tevi neesat uz rokām, Dace pazobojas. Dēzija iesmējās. Iedomāties, cik milzīgi lielam jābūt cilvēkam, kurš spētu masīvo svetu neesat uz rokām. Gribētos gan, sentimentālā Svetlana neievēroja meitiņu zobgalības, atzinās. Gluži tāpat kā šajā romānā, kur bagātnieka dēliņš Rūdovs iemīl un aprec nabaga bālreni Loru. Es apraudājos to lasot. Un viņu lūpas sastabās svinīgā svētlaimē Dace zobos. Šitādas lubenes Kurts Mālere štancējusi simtiem un visas vienādas, kā no konvejera. Dēzija kāroto lasāmvielu saņēma no baibas vēstures stundā. Kā pa laikam to paradusi darīt, viņa vispirms uzšķīra pēdējo lapusi, lai zinātu, vai beigas laimīgas. Vēstures skolotājs Daujāts pašreiz stāstīja par sacelšanos uz bruņu kuģu pat Jomkins 1905. Gadā. Kas tad te? Vēstule? Dēzija izņēma no grāmatas salocītu papīra lapiņu. Mīļā baiba! Lai kā tu vairītos un bēguļotu no manis, tu tikpat vaļā netiksi. Līdz pat šim brīdim nezinu, kas īsti bija par iemeslu tavai aiziešanai no mūsu ansambļa. Droši vien tā neilona princese Sanita no tavas bijušās klases ir kaut ko sliktu samelsusi par mani. Netici viņai ne vārda. Viņa pati atzinās, ka esot ieķērusies manī līdz ausīm. Tādi aptaurēti skuķēni ir gatavi uz visādām nelietībām. Mūs abus, tevi un mani vieno un saista kopīga mīlestība uz mūziku. Gaidu no tevis atbildi, jo ātrāk, jo labāk. Manu telefonu cerams neesi aizmirsusi. Tagils, postskriptum, puiši arī pēc tevis noilgojušies. Kolosāli, domās Dēzija strādāja ātri kā skaitļojamā mašīna. Viņa šo vēstuli parādīs Daumantam, lai redz, kāda patiesībā ir princese neaizskar mani. Slepeni uztur sakarus ar visādiem tagiliem un vēl citiem puišiem, un Daumants dumiķīts vēl kas tādai pakaļ kā ēna. Dēzija padeva tagilam vēstuli, blakus sēdētāja Svetlanai. Sveta izburtoja uzrunu, paskatījās parakstu un atdeva atpakaļ. Es nelasu svešas vēstules. Svētule atradusies Dēzija apskaitās. Pusdienas starprīdī Dēzija aizturēja Daumantu pieeja sēdnīcā. Ko vajag? Daumants nelaipni norūca. Tev vēstule, ņem taču. No kā? No baibas. Dēzija smiedamās uzsauc un steidzās ātrāk pazust. Pēc sestās stundas Daumants saķēra Dēziju aiz rokas un tenteriski izrāva trepju telpā. Nežņauts dullais, meiteni mēģina atbrīvoties. Man sāp. Kur tu to ņēmi? Vai nozagi? Daumants vicināja tagila vēstula Dēzija gar tegunu. Aptaurētais. Baiba to bija ielikusi vienā grāmatā, droši vien, lai izlielītos kādu viņai paziņas. Tu Dēzijas īsta maita. Daumants nošpļāvās un neatskatījies aizgāja.
Dezija gribēs raudāt. Viņa bija cerējusi, ka Daumans pēc visas šīs vēstules novērsīsies no baibai un viņai būs visi ceļi vaļā. Daumantam iekšā viss vārījās. Greizsirdības bulta bija trāpjusi tieši sirdī. No tā, ko matemātikas skolotājs aiznākamajā stundā rādīja un skaidroja, viņš nedzirdēja un neredzēja nekā, itin kā atrastos citā pasaulē. Puišiem taisnība. Baibas priekšais patiešām izplūstu kā ķīselis. Kolīdz viņa uz mani paskatās ar savām spožajām blisenēm, tā man muteciet. Bet nu ir beigas. Basta un āmeni. Vienreiz jau viņa tā donžona un jauno meitiņu pavedēja tagila dēļ gandrīz bojā aizgāja. Un nu sāks atkal, lai viņa ieskrienas ar to savu klimper mani. Pasaulē meitiņu netrūkst, pašas kristu ap kaklu, ja vien gribētu tāpat dēzija. Klau tom, kādi skuķi tev vairāk pa prātam? Neaizskramās vai tādas kā dēzija no otrās grupas? Toms izbrīnījies paskatījās uz Daumantu un paraustie plecus. Skatoties kādam nolūkam, večerinkai un visām pārējām, kas tais seko, es ņemtu labāk dēziju, bet par sievu, nu par to vēl vāgri domāt. Vispirms jāpabeidz skolu un jānostājas uz savām kājām. Vai tu kādreiz esi iegrābies kādā skuķī? Tā līdz ausīm. Atradis īsto laiku sarunām par seksu. Matemātiķis bleņš tieši uz mums. Izcels iegriezīs cāli. Otrās grupas apmācības šūšanas darbnīcā ievilkās. Meitenes gribēja nobeigt vienādos priekšautus, koši dzeltenus ar monogrammu uz kabatas. Tādās pašās krāsas lakatiņi jau bija gatavi. Dace palīdzēja dēzijai, kurai ar šūšanu vēl neveicās. Te pārtrūka diegs, te atkal šuve streipuļoja, kā piedzerusies uz visām pusēm, un meistara liepa lika ārditārā. Dēzijais dusmām pat aprotājās. Līņā ir apnicīgs lietus. Daumans kapuc uz galvas uzlicis krietnu pusstundu mīņājās otrā ielas pusē. Līdz beidzot skolas durīs parādījās Baiba un Dace. Jāparunā, viņš piegāja pie meitenēm, satvēra Baiboja zelkoņu. Vai intīmi? Dace sacīvs pazibēja smieklu velniņi. Intīmi. Nu tad es eju. Čau! Pagaidi stulīt, Baiba sauca nopakaļ man tev. Negaidi viss, Daumans viņu pārtrauca. Dace pazudēja stūra. Man tev kas jānodot, Daumans pasniedza Baibai tagila vēstuli. Kur tu to dabūji? Meitene spēja piesaka. Izraud dēzijai no rokām. Tu izlasīji? Vari būt droša, ka puse tavas grupas to ir izlasījusi un nu ņirgājas par tevi. Baiba klusēja. Vai tu tagilu vēl? Nevajag, Daumant. Tas viss ir sen pagājis un aizmirs. Tagila ansamblim trūks solistes un tādēļ viņš neliek mani mierā. Bet es negribu. Un man nav arī laika. Mācības katru dienu mēģinājumi. Tu nemelo? Dieva vārds, goda vārds. Nē, tādas acis kā Baibai nespēja mānīties. Daumantam kā akmens novēlās no sirds. Ja tas sprukstiņš tev neliek miera, pasaki man, es viņu kotletēs samalšu. Bet Dēzija rīt norausies, otrreiz viņai tādi numuri neies sauri. Ne jau Dēzija viena. Pats teici, puse grupas lasījusi vēstuli. Kādi viņi vēl bērni? Bet to tā atstāt nedrīkst. Iedomāsies par tevi diezin ko, Daumans neatlaidās. Lai domā, ja grib, man viena alga. Labāk izlikties itin, kā nekas nebūtu noticis. Es mīlu tevi, Daumantam gribējās skaļi izkliegt, bet visi uz ielas dzirdētu. Tu esi laba, viņš klusi noteica. Ar spalgu švīkstoņu Tagils nobremzēja pie skolas ieies. Baiba pat neatskatījās uz tumšsarkano žiguli. Lūdzu, kā piekšā, es tevi aizvedīšu mājās. Tagils kā vienmēr elegants no galvas līdz papēžiem atvēra durvis. Paldies, es labāk iešu kājām. Meitenes bariņā pie durvīm sastājušās vēroja notiekošo. Es tevi lūdzu, jāparunājas. Baiba paraustie plecus un apsēdās Tagilam blakus. Kādēļ nepiezvanīji? Es gaidīju. Nav laika, mācības, praktiskie darbi. Dziedāšanu droši vien esi pametusi? Nē, kādēļ? Dziedu skolas kori un meitiņu ansambli, starp citu labākajā Rīgā. Mācos pīrbes un klavierspēli. Baiba klusēja. Žēl, varbūt tomēr atsāksim mūsu nodarbības. Paldies, Tagil, patiešām nekāda nesanāk. Puiši noilgošies pēc tevis, es apsolīju, ka svētdien tevi atvedīšu. Tagils zināja par Baibas mīlestību. Viņas kādreizē klases biedrene Sanita bija par to izpļāpājusi. Izlutinātais un pašpārliecinātais konservatorijas students negribēja un arī nespēja saprast, ka šī mīlestība varētu izgaist un ka viņš pats pie tā ir vainīgs. Baiba domīgi skatījās uz savu kādreizēju elku.
Slaidās mūziķa rokas droši turēs stūri, lūpu kaktiņos iesēdies ironisks smīniņš. Vienīgi brūnās acis baibā raudzījās izbrīnījušās, pat samulsušas. Meitenī šķita, ka viņus šķīra nevis daži mēneši, bet vesela mūžība. Ne tik sen viņa sarka un bālēja no tagila ciešāka skatiena vien. Visu savu nākotni, laimi, panākumus viņa domās saistīja ar šo puisi, iztēlojās, kā viņa abi strādās tagila ansamblī, kļūs slaveni ceļos pa pasauli un vienmēr mīlēs viens otru. Kur tas viss pazudis? Grāmatās rakstīts par pirmo mīlestību, kas saglabājoties visu mūžu, pat tad, ja iemīļotājs nomirst. Bet tagils taču ir dzīvs un vesels. Ko lai es saku puišiem? Svētdien es nevaru. Kādēļ? Baiba vērīgi paskatījās viņā. Tagils samulsa, neizturē šo skatienu. Tu vēl vienmēr dusmojies uz mani? Nē. Saproti, man ir 21 gads. Es jau esmu pieaudzis vīrietis, bet tu? Nevajag, Tagil. Tam nav nekādas nozīmes. Nē, vajag. Tu vēl esi pa pusē bērns, un man nebija nekādu tiesību atbildēt uz... Es neesmu bērns, Baiba viņu pārtrauca. Pēc tā, kas ar mani notika, vairs ne. Pieturi, man šeit jāizkāp. Aizcirtusi durvis Baiba neatskatīdamās iegāja tuvākajā veikalā. Skaista, izpumpuriņš, varbūt vēl. Varbūt es biju baigais glupiķis toreiz neizmantodams situāciju, prātoja Tagils. Vai tiešām viņa mani vairs nemīl? Nevar būt. Pacīnīsimies, meitenīte, redzēsim kurš kuru. I love you, tranzistorā dzidra sievietes balss pavēstie. Baiba nerādījās, iedarbinājis motoru, Tagils brauca uz klubu blāzma. Drošs paliek drošs, jāpaskatās pēc jaunas solistas, viņš izlēma. Daumans pamanītams, ka Baiba iekāp Tagila mašīnā apstulba. Kā tad tā? Tas viss sen pagājis un aizmirs, viņa pirms pāris dienām apgalvoja, bet tagad tikai šim klimpermenītim pamāt ar pirkstu, kad pati liem mašīnā un karas kaklā. Daumans sakoda zobus, iegāja dzērienu veikalā un nopirka lielo bumbu. Ietrieks rīklē visu līdz pēdējiem pilienam, tevs apgalvo, ka tas bēdās palīdzot. Mājās neviena nebija. Daumans paņēma no virtuves tējas glāzi, rupmaizi un ieslēdzās savā istabā. Nolicies priekšā paša zīmēto Baibas portretu, viņš pielēja glāzi līdz malām. Prozit, vecenīt, uz tavu laimi! Pretīgs gan maita. Lai tev dzīve veicas. Čau! Trešo glāzi lejot puisim rokas manāmi drebēja. Ko tu lūri mani ar savām teļa blisenēm? Viņš uzrunāja portretu. Es stulbais svēti ticēju, ka tādas skaidras acis nekad nespēja mānīties. Jāsmies, meli, viss meli, mīlestība, draudzība, uzticība, kur tās ir? Izstiepis dūri, Daumans ietrieca to bildē. Stikls sašķīda gabalos, portrets pārplīsa uz pusēm. Vecākais brālis Kristaps veltīgi izdauzījies gar durvīm, iekāpa pavaļējo logu. Daumans gluži bāls, aizmidzis gulēja gultā. Kristaps veikla. Novāca pudeli un piekopa istabu, lai māte neko nepamanītu. No sagreizītās rokas uz grīdas pilēja asinis. Kristaps pārsēja ievainojumu. Kas Daumantam māte satraucās? Nekas, laikam ko nelabu iedis. Māte gādīgi gultai nolika blakus spaini. Daumantam tā bija grūta nakts. Nekad, nekad vairs ne malka, ne pilierna, viņš pār spaini pārliecies pats savu zvērēja. Kas tad tev? Skolā ziepes vai personiskajā dzīvē? Kristaps otrā rītā brokasti sēdams apjautājās. Tu vakar uzvedies kā pēdējais idiots. Visi jau nevar būt super gudrie paistudenti. Nu, nu, nesāc atkal psihot. Gan būs labi. Senči jau neko nenojauta. Proties vien pats turēt mēlēju zobiem. Baigi riebīgā jušanā Daumans atzinās. Uzdzer minerālu ūdeni, tas palīdzot. Kristaps posās uz lekcijām. Tev uz skolu nav jāiet? Es tur savu kāju vairs nespēršu. Oho, ko tad tas nozīmē? Nav tava daļa. Savācies un tinies ātrāk prom. Nekas tā nenomierina sirdi kā grādi. Tevs vakarā virtuvē stīvu mēli murmulēja ar zobiem atvērdam staizeļa pudeli. Uzspļau viņiem visiem un nāc pie mums uz galdnieku cehu. Pēc pusgada rausīsi naudu kaudzēm, es garantēju. Daumans galvu rokā atspiedis, smaidīja idiotisku dzērāju smaidu. Māte otrā istabā guldināja mazdēliņu, un pār vaigiem viņai stiepās divas asaru vadziņas. Daumans trešo dienu no skolā, Toms Baibai paziņoja,
Tu nezini kādēļ? Arī deju pulciņa vadītājs satraucās. Viena pārijas trūkums draudēja izjaukt vairākus numurus. Tuvojās ikgadējie skolas deju svēki, kas vainagoja viņas darbu. Tādi uzdevumi bija pa spēkam tikai nedaudzām republikas skolām. Jāiet apraudzīt, Baiba izlēma. Varbūt slims, bet vienai kaut kā nērti. Brauksim abas, Dace piekrita bez liekas stielēšanās. Brūns takšalis brīdi aprējis nācējas un apostījis viņu kājas aizgāja savās darīšanās. Veltīgi izklauvējušās pieejas durī, meitenes ieskatījās pa vienīgu apgaismoto logu istabā. Galds piemētāts rēdiena paliekām, gultā kāds gulēja. Tā ir Dalmata istaba, Baiba nezin kādēļ čukstēja, un parāvās sānis. Dace pieklauvēja pie stikla. Ar pūlēm izrausies no gultas, Daumans piegā pie loga. Ko vajag? Vai iekšā neaicināts ir? Dace apjautājas. Durvis vaļā. Ieraudzīs Baibu, puisis satraucās. Man te nekārtība, es nezināju, Daumans steidzas saklāt savandīto gultu un nemanot ar kāju iebīdīja pagultē iesākto taizeļa pudeli. Uz galda starp maizes donu un iekostu desas gabalu atradās saplēstā un saburzītā Baibas ģīmetne. Dace to salika kopā un mēģināja izgludināt. Istabā valdīja tik blīvs klusums, ka šķita to varēja griezt kā nazi, kā sieru. Baiba skatījās Daumanta un viņas acis pierietēja asarām. Saki kaut ko, lamā, kliedz, tikai neblens tā Daumans eksplodēja. Nespēju panest to, ka tas draņķis tagils tevi, tāpēc arī dzēru. Apkaunies Dauman, Dace viņu apsaucās. Ak, man jākaunas, man jā? Viņa pati apsolīja, ka nekad vairs ar to, un es stulbenis noticēju, bet kas pēc tam man aiz muguras satiekas ar tagilu, iekāp mašīnā, un abi kopā mierīgi aizbrauc, un vēl pasmies par tādu īdiņu kā es. Aptaurētais Otello, es to ne... Un tu to nemanīji, ka pie nākošā stūra Baiba izkāpa? Ko? Gluži vienkārši atvēra mašīnas durvis un aizmuka. Kā tu to zini? Redzēju. Un ja netici, pajautā pats. Tiesa? Baiba klusējot pamāja ar galvu. Daumans izskatījās tik apjucis, kā abas meitenes ar pūlēm valdīja smieklus. Bet tad jau, nu, tad jau viss ir kārtībā. Tas ir kolosāli, ka jūs atnācāt. Citādi es te vēl būtu turpinājis un visus salaidis dēlī. Meitenes, tagad klausieties uzmanīgi. Es, Daumans Pētersons, svinīgi zvēru un apsolu nekad vairs nē tas par traku, teiksim, nākošo divu gadu laikā neņemt ne mutē, ne pilīties grādīgā. Var ieprotokolēt, Dace, ja vēlies. Un tagad maz uzmanību. Daumans izvilka no grāmatu plaukta zīmēšanas bloknotu un kārbu ar krāsainiem krītiņiem. Baiba, lūdzu apsēdies uz Kristapa gultas un paliec brītiņu nekustīga. Vai man jāiet? Dace zobgalīgi afaicājās. Nečaukst un sēdi klusu, netraucē strādāt. Cik mainīgs spēja būt cilvēks. Tas, kas pirms brīža izrausās no gultas, miegains, ļauns un šis, kas darbā iegrimis, visu apkārtni aizmirsis pēta manu seju, Baiba domāja. Modelis ir pārāk nopietns, gribētos izlūkties mazu smaidiņu, citādi man naktīs rādīsies ļauni sapņi. Jocīgais, vai tad tu bildi ņemsi blakus gultā? Dace smējās. Nē, piekāšu lūk tur pie sienas. Sestdienas pievakarē tumšsarganais žigulis stāvēja pie skolas ieejas. Sākumā audzēkņi skrēja ārā bariem citu citu grūstīdami, smiedamies un čalodami. Vēlāk nāca aizkavējušies pa pāriem, pa vienam. Dace un Baiba beidza uzkopt ķīmijas kabinetu. Re, kur tavs bruņinieks? Dace paskatījās pa logu. Iesim mājās pa pagalmu izveju. Es negribu viņu satikt. Pareizi dari. Leons nav rādījies jau veselu nedēļu, Vita ziņoja. Viņam fizika un algebra cāļi būs sadomājis bastot. Es varu piekāpt, Daumans piesolīja. Viņš dzīvo netālu no manis. Čīkstoši vārtiņi, kas turējās vienā eņģē, aizaudzis dārs. Veca noplukusi koka māja. Velt izdauzies pie durvīm, Daumans nospieda rokturi. Durvis atvērās. Māja grima tumsā. No koridora bija samanāmi divējas durvis. Oda pēc skāviem kāpostiem. Ei, vai te kāds ir? Vai tu tevs? Daumans izdzirda vārgu balsi. Iedegās gaisma. Leons gulēja gultā, sacezies ar segu un vēl mēteli. Telpā bija ledā neaugs.
Ā, tas esi tu, viņš gari novilka. Piesēsties, ja esi atkāpis. Es redzu nolikos slīpi krūtīs durkā pie katra elpas vilciena un drebuļi krata. Vecais arī otro dienu nerādās. Atnes man stopu ar ūdeni, ja? Virtuvē uz sola vajag būt spainim, nav spēka, slāpst. Leons aizgūtniem dzēra, pa starpām klepodams un čērkstoši vilktams elpu, tad nespēka atslīka gultā. Daumans klusēdams vēroja nemājīgo nesakāpto istabu. Tev droši vien ir temperatūra? Nezinu, mājās nav termometra. Gribies iekuršu krāsni un uzvārīšu tēju? Daumans sarosies. Malka virtuvē pie plīts. Drīz vien krāsnī jautri sprēgāja pagala. Leons ar baudu strēba karsto dzērienu un grauza cietu baltmaizes doniņu, apmērcēdams to tējā. Nekāda saldā dzīve tev, brāli, nav, Daumans noteica. Nekas var iztikt. Mēs te abi ar fāteru. Māte aizgāja pie cita. Reizi gadā aicina mani ciemos. Pie durvīm liek novilk kurpes un tūlīt uz vannas istabu mazgāt rokas. Mutres otrais vīrs ir ārs. Pie viņiem viss tik sterils kā slimnīcā taisni riebies. Kad māte gāja projām, es raudāju. Pacieties mazliet, dabūsim lielāku dzīvokli, tad varēsi dzīvot pie mums, viņa solīja. Es muļķīts toreiz noticēju. Tēt, vai drīz mamma mani ņems pie sevis, vai rīt? Es bieži apjautājos. Vecais neizturēs, sakliedz uz mani un aizgāja pēc pudeles. Vēlāk es vairāk pa ielām, kopā ar čaļiem jautrāk. Mamma dabūja jaunu trīs istabu dzīvokli, bet manā vietā iegādājās suni. Lielu kā teļu, melnu ar sprogainu vilnu, esot baigi dārgais, Newfoundlandu sugas. Tādi ziemeļos glābjot cilvēku, slīcējus. Jocīgs lops sēž kaktā un smilkst. Siltas segas, kāda man nekad nav bijusi blendža, ar lielām skumjām acīm šķiet sāks raudāt. Ko tu skumsti? Es viņam saku, tev ir labi. Savā silta vietiņa, vēders pilns, ne tā kā man. Reizēm ir ko graust, reizēm, kad vecajam lielais plosis nekā. Kādēļ tu visu neizstāsti mātē? Viņa droši tevi pieņemtu. Ko es tur sadarītu? Sēdētu blakus sunim? Pie viņiem jau no garlaicības pat mušas sprākst. Vecā arī žā, viņš vēl joprojām pārdzīvo. Glabā mammas bildi galda atvilknē un reizēm, kad es neredzu slepus skatās. Mans vecais arī reizēm plosto, Daumans negribot izspruka. Jā, Leons brīnījās. Es domāju, ka ar tevi gan viss ok. Boksa čempiņš, skuķu siržu lauzējs. Ja man būtu tāds ģīmis, es arī, ko tur šakālis paliek šakālis? Ko tu? Toms jau tikai pa jokam. Paklau. Kā tu sadomāji nākt uz mūsu učeni, Leons mainīja sarunas tematu? Gribēs ātrāk nostāties uz savām pekām, Daumans pateica tikai pusi patiesības. No manis atkal učuki atkartījās. Mans smadziņu pots neesot piemērots zinību uzņemšanai, lai ieejot uz arodeni. Iedeva pat labu raksturojumu. Mutere bija uzodusi par mūsējo skolu. Piedziedāja man pilnas ausis un ar slavas dziesmām, labākā profesionālā mākslinieciskā pašdarbība, estētiskā audzināšana un tam līdzīgus pekstiņus. Man viens pīpis, kur mācīties, par skroderi vai par kurpnieku. Pēc gadiņa tad jau manīs, ja nepatiks šau, manējies šāpo vienu māju tālāk. Paskaties, vecī, vai grāpī vēl nav palikuši kāposti? Paigi sagribēs rīt. Daumans iegā virtuvē, katla dibenā ar karoti viņš sasmalstiet plānu kāpostu plēnīti. Uz galda mētājs iepilējus ir upmaižas doniņa. Paklau, Leo, es tūliņ būšu atpakaļ. Tu tikai necelies, guli mierīgs. Mam, viņš gluži aizelsies iemetās virtuvē. Kas mums vakariņās? Plīdskrāsnī kotletes ar septiem kartupeļiem paņem pats. Kotletes kārdinoši smaržoja. Sagāzis visu bļodiņā, Daumans paķēra rupmaizes donu un pa ceļam to grauzdams skrēja atpakaļ pie slimā biedra. Leons gulēja cieši aizmicis. Daumans aizvēra krāsni, nolika gultē blaku sēdienu un domīgs atgriezās mājās. Cik maz mēs zinām viens par otru. Šis pats Leons jogduris un ņirga, pielīdēs un glaimotājs. Vai grūtā bērnība viņu par tādu pārvērtusi? Varbūt, ka tā ir tikai maska, aiz kuras aizslēpies pavisam cits cilvēks. Jūtīgu sirdi, viegli aizvainojums, bet mēs šakālis un šakālis. Un vai aiz toma lepnā sārienes neslēpjas sīks aprēķinātājs? Visi jau cenšas izlikties labāki, nekā patiesībā ir. Vienīgi baiba ir patiesa.